Esiet sveicināti piektdienas vakarā, kā jau ierasts piektdienās jūs uzzināsiet par to, kas aktuāls notiek Talsu novadā. Šajā reizē jūs redzēsiet, tiek sakopta Ķulciem pareizticīgo baznīca. Būs iespēja renovēt daudz dzīvokļu mājas, gada ienākumu deklarāciju iesniegšana, sports nedēļas nogalē. No Talsu novada Ķulciemā esošās Svētā Arsēnija pareizticīgo baznīcas pāri palikuši vien tikai mūri un ozolkoka krusts torņa galā. Uzņēmīgi ļaudis ir apņēmušies baznīcu atjaunot saviem spēkiem. Neskatoties uz to, ka Ķulciema pagastā deklarēti vien aptuveni 400 cilvēki, un pa gadiem šis skaits lēnām samazinās, jau kopš 2014. Gada cilvēki no Rīgas, Jūrmalas un apkārtējiem novadiem pašu spēkiem un prasmēm veic Ķulciema Svētā Arsēnija pareizticīgās baznīcas atjaunošanas darbus, lai saglabātu kultūras un vēstures vērtības nākamajām paaudzēm. Ideja radās no bērniem. Bija tā, ka es biju engurē pie jūras, un man bērni teica, tēti, tu var parādīt drupas. Es saku, nu kādas? Nu tādas noslēpumainas, nu tādas drupas. Es jau domāju, es dzirdēju, ka ir stāsti, ka es esmu kaut kur baznīca Ķulciemā, šinī rajonā. Man viņi arī rādīja, ka esot cilvēku ņēmuši, mēģinājuši daudz gadus atpakaļ ņemt zvanu nost, nokāpuši lejā, sagatavojuši visu. Nu, no rīta tagad to darbu pabeigs, divatā otrs atnāk pie otru, guļ beigts, numirs cilvēks. Un es dzirdēju, ka ir tāda legenda pie šito baznīcu, ja? Es atvedu šajien bērnus parādīt. Nu, mēs ar bērniem atbraucam uz šajien, un viņi bija nu, ļoti izpostītā stāvokļa. Ļoti, ļoti netīra, pudelēm, pilnā, musara, piekakāta, piebružāta. Un tad bērni teica, nu, tēti, tu var kaut ko izdarīt vai nevar? Man tā kauns palika no bērniem. Es teicu, nu labi, tad var. Nu, tā mēs te sākam strādāt velo kuriers, jā. Bet būtībā tie bērni. Bērni bija tie, kas teica, ka vajag. Nebija nekāda tāda baigo plānu vai kaut kāda tur ticība, reliģija. Kad cilvēki man vienkārši kauna palika no kauns no bērniem, viņi saka, tu vari, nu, es apsolīju, nu, tagad mēs te darām. Pirmajā gadā tika iztīrīta baznīcas iekšpuse, izvākti atkritumi, logi aizklāti ar plēvēm. Pagājušajā gadā tika salabots jumts un sākta apkārtnes sakopšana, kas turpinājās arī šogad lielās talkas laikā. Teritorijas sakopšanā un baznīcas sakārtošanā piedalās arī vietējie iedzīvotāji. Piedalījos pats talkā, nedaudz arī esmu sponsorējis, tur apkopšanas darbu samaksājis par to apkopšanu. Jo man interesē sakoptību visapkārt Ķulciemā. Tuvākā pareizticīgo draudze ir Kolkā. Pagājušajā gada Ziemassvētkos Ķulciem baznīcā jau notika pirmais dievkalpojums, uz kuru ieradās cilvēki no Kolkas, Ventspils, Rīgas un arī daži vietējie iedzīvotāji. Tuvākajā nākotnē vēl plānotas atjaunot baznīcas torņa jumtu, jo Oļega un viņa domu biedru mērķis ir sakopt šo vietu tā, lai tas būtu arī kā turisma objekts. Tad mēs redzam tā, ka viņai jābūt vaļā. Mēs vienojamies ar pareizticīgo baznīcu, ka mēs uzliekam, sataisam šodien. Mēs arī šodien taisam torni, vai tornis būtu kā skatu laukums. Tā jebkurš cilvēks, kas atbrauc Ķulciemā, ka viņš var izmantot viņu kā turismu objektu. Ka būtu uzkāp augšā uz torni, paskatās, kad apskatās apkārt, paskatās kādu baznīcu apkārt. Un viņi tiešām ļoti skaisti ir, pat pa sevi kā ēka, ļoti skaisti, vieta ļoti skaisti. Un es domāju, ka viņi arī varētu būt kā turisma objekts, kaut vai arī par šito stāstu, kā viņi sāk atjaunot. Nu, tad mums ir paredzēts, mēs kaut kādu naudu it kā pat atradām, no malas kaut kādu, bet nu, tas mums tās plāns, ka mēs gribam uzlikt tornim jumtu. Jo šeit vēl jums, kas ir virs mums, viņš no bleķa, viņš tur to ūdeni, bet tornim netur. Bet tornis ir maziņš, viņam ir kaut kāda 16 kvadrātmetri tikai. Tam mēs šogad plānojam bez rūtenim uzlikt tornim jumtu. Tas arī būtu viss. Un vienu darbiņu mēs gribam izdarīt, mēs gribam sakopt apkārt. Jo ainavu, šodien mēs taisam ainavu, būtībā mēs baznīcā ļoti maz strādājam tikai gar ainavu, jo mēs gribam izzāģēt apkārtnie krūmus, vai viņi būtu ļoti skaistā, tā kā viņi bija vecās laikos. Kurzemē šobrīd darbojas 11 pareizticīgās baznīcas, kuras lēnām tiek arī atjaunotas. No tām divas atrodas Talsu novadā. Viena ir Ķulciemā esošā baznīca, otra Jāņa Kristītāja Valdemārpils pareizticīgo baznīca. Kristīne Freimane, Girts Grenevičs, Talsu televīzija. Aktīvākajiem iedzīvotājiem būs iespējams renovēt savas daudz dzīvokļu mājas par to, kas viņiem jādara, tika stāstīts seminārā par energoefektivitātes programmu. Nedēļas vidū Talsu administratīvajā centrā māju īpašnieki, apsaimniekotāji, māju vecākie, pārvalžu vadītāji un citi interesenti tika aicināti uz Ekonomikas ministrijas un attīstības finanšu institūcijas Altum rīkoto semināru par māju energoefektivitātes projektu apguvi un nosacījumiem.
Jau semināra sākumā tā rīkotāja atzina, ka Talsu novads ir izrādījis lielāku interesi par energoefektivitātes projektu kā cilvēki Rīgā un citviet Latvijā. Tas nozīmē, ka Talsos ir uzņēmīgi cilvēki, kuri ir gatavi rīkoties. Programma dos iespēju iedzīvotājiem renovēt savas mājas. Programma paredz virkni atbalsta finanšu instrumentus, kas šo te renovācijas procesu vairāk dokumentālo pusi atvieglos, uzlabos, ceru pātrinās, tieši piemērs, daudz vairāk atbalsta instrumentu banku kredītiem, lai mazinātu šo te kredīta risku, lai bankas būtu atvērtākas. Ja gadījumā bankas ne nofinansēs kaut kādu apsākļu dēļ, tad Altums uzņemsies šī te finansētā loma, un tad jaunā programma paredz vēl tehnisku iesaisti, Altuma veiks tehniskās dokumentācijas izvērtēšanu, sniegs atzinumus un brauksim arī uz vietas projekta laikā, sekosim līdz būvniecībai, lai nenotiktu kaut kādas ļaunprātīgas rīcības no piegādātāja puses. Programmas mērķis ir veicināt energoefektivitātes paaugstināšanu daudz dzīvokļu dzīvojamajās ēkās. Projektā pieejamais finansējuma apjoms ir 166,470,588 eiro, par kuriem ir paredzēts renovēt 1700 dzīvojamās mājas. Altumam nav bijusi līdz šim iepriekšējā periodā šos te renovācija iepiešķirtos no līdzekļus apguva LIA, kas ir Latvijas investīciju attīstības aģentūra. Tas plānošanas periods ir beidzies. Šobrīd šis finansējums tiek atvēlēts Altuma apguvei. Projekta atbalsts var saņemt tās ēkas, kurās vienam īpašniekam nepieder vairāk kā 20% no kopējā dzīvokļa īpašuma vai dzīvojamo telpu grupu skaita. Nedzīvojamo telpu platība nepārsniec 20% no dzīvojamās mājas kopējās platības. Plānotais siltumenerģijas patēriņš apkurē pēc energoefektivitātes pasākuma īstenošanas nepārsniedz 90 kWh uz kvadrātmetru, un investīcijām ir jābūt ekonomiski pamatotām. Lai pretendētu uz finansējumu apguvi, jāiesniedz pieteikums dalībai programmā. Lai saņemtu atzinumu, ir nepieciešams dzīvokļa īpašnieka apliecinājums fiziskām vai juridiskām personām, uzskaits veidlapa par sniedzamo informāciju de minimis atbalsta piešķiršanai, deklarācija par komercsabiedrības atbilstību mazajai vai vidējai komercsabiedrībai, kopsavilkums par māju dzīvokļu īpašnieku kopības lēmumu paraugs, kopsapulces protokols un kopsapulces protokolu pielikums, aptaujas protokols un aptaujas balsošanas protokols. Ja pēc šo dokumentu iesniegšanas ir saņemts apstiprinājums no Altuma, tad jārīko darba veicēju un piegādātāju atlase. Dokumentu apmaiņa ar Altumu notiek tikai elektroniski. Altuma jau šobrīd ir uzsācis konsultācijas ar interesentiem un jūlijā ir paredzēta projektu pieteikumu pieņemšana. Sijā Talsu namsaimnieks ir pirmais apsaimniekotājs, kas jau konsultējies par jauno programmu. Jau iepriekš Talsu namsaimnieks ir realizējis energoefektivitātes projekts un par rezultātiem informēja semināra dalībniekus. Procesā pirmo māju vai 5. Gada iela 1. Protams, diezgan sarežģīta pēc tehniskā viedokļa. Daudz šie mezgli, šie izbūvējumi un tās pārējās lietas. Bet, katrā ziņā ēka ir nosiltināta. Un pozitīvi ir tas, ka vidēji esam sasnieguši šos ietaupījumus. Vidēji visām ēkām ir no 30 līdz pat 50%. Ietaupījumu siltumam, līdz ar to varam teikt, ka siltināšana atmaksājās. Vairāk informāciju par projektu dokumentu iesniegšanu un realizēšanas procesu var saņemt Altuma reģionālajos centros. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Joprojām ikvienam ir iespēja iesniegt savas gada ienākumu deklarācijas ne tikai par 2015, bet arī iepriekšējiem gadiem. No šā gada 1. Marta jebkurš iedzīvotāju ienākumu nodokļu maksātājs ikgadējo deklarāciju var iesniegt brīvprātīgi, lai atgūtu pārmaksāto nodokli par attaisnotajiem izdevumiem, izglītību, ārstniecību, iemaksām pensiju fondos un citos likumā noteiktos gadījumos. Ikgadu iedzīvotāju aktivitāte aizpildot deklarācijas pieaug un no gada sākuma valsts ieņēmuma dienests saņēmis 9,8 000 iesniegtās deklarācijas. Tas var būt arī saistīts ar to, ka elektroniski var daudz iesniegt. Un tiešām šogad jau procents mums ir palielinājies. Mums ir
Talsu klientu apkalpošanas centrā aptuveni 70% ir no iesniegtajām deklarācijām ir iesniegtas elektroniski. Aptuveni no tām saņemtajām lielākā daļa kaut kur ir tikai ar atmaksu, jo cilvēki vēl nesteic iesniegt tiem, kam ir jāsniedz obligāti, kam ir saimnieciskā darbība vai tur komersanti vai zemnieku saimniecības. Tie vēl tā trusciņi nogaida. Iedzīvotāju ienākuma nodokļu atmaksu par attaisnotajiem izdevumiem atpakaļ var saņemt tikai tad, ja iedzīvotājs ir strādājis un ir maksājis iedzīvotāju ienākuma nodokli. Deklarāciju iespējams iesniegt ierodoties valsts ieņēmumu dienesta nodaļā klātienē, taču valsts ieņēmumu dienests aicina ikvienu nodokļu maksātāju iesniegt deklarāciju izmantojot elektronisko deklarēšanās sistēmu. Talsu puses iedzīvotāji arī labprātāk izmanto iespēju deklarāciju aizpildīt elektroniski. Tie, kas ir sākuši pildīt elektroniski, tie arī pilda elektroniski. Tie, kas varbūt nenāk pie mums, mēs palīdzam. Ir lietas, varbūt, pie kurām mēs varam tā kā varbūt nokļūdīties, gan vārdiski, gan darbiski, tad līdz ar to jā, es labāk dodos pie cilvēkiem, kas to ļoti labi pārzina, un līdz ar to veicam pēc iespējas ātrāk visu to. Es pildīju internetā. No sākuma bija grūti, es aizgāju pēc tam uz Balto māju, man tur izstāstīja, kas kur jāķeksē, kas kur jāizpild, un pēc tam es mājās visu trīk pat. Kad šogad pildīju, skatījos arī informatīvo materiālu, ko viņi bija pievienojuši. Ļoti pārskatāms, ilustratīvs, pa soļiem viss ir uzskaitīts, kas tad cilvēkam ir jādara, lai viņš varētu elektroniski iesniegt šo deklarāciju. Kā atzina valsts ieņēmuma dienesta nodokļu pārvaldes Talsu klienta apkalpošanas centra vadītāji, iedzīvotājiem aizpildot gada ienākuma deklarāciju elektroniski rodas dažādas neskaidrības dēļ, kurām uzreiz var netikt pieņemta deklarācija. Vienreiz gadā pildam deklarāciju, jebkuru arī nodokļu maksātāju mēs saprotam, ka tas var gadīties jebkuram tā saskaitot. Neuzrāda arī saimnieciskās darbības ieņēmumus tiem, kam ir saimnieciskā darbība. Tas tādas pārsvarā kļūdas, ko pieļauj nodokļu maksātāji. Uz šo brīdi valsts ieņēmuma dienests par iesniegtajām gada ienākuma deklarācijām ir izmaksājis teju 3 miljonus eiro. Simona Antaļika, Kristis Rudaks, Talsu televīzija. Gan futbola, gan basketbola cienītājiem sestdien un svētdien ir iespējams apmeklēt spēles. Sestdien 30. aprīlī Talsu sportanumā visas dienas garumā notiks novada čempionāta fināla basketbolā. Pasākums sāksies 2012. ar 3 punktu metienu konkursu atlasi. Par trešo vietu cīnīsies 16 Niners un veterāni, bet par pirmo štanga un narko barons. Bet svētdien 1. maijā visu dienu Talsu sporthallē tiks spēlēts futbols. Notiks novada futbola čempionāta lielā kausa fināla izcīņa. Pasākums sāksies 2001. Ar štangas un Mērsuks United pārspēles spēli. Līdzjutēji aicinātu atbalstīt savējos. Šajā raidījumā tas arī viss, lai saulaina nedēļas nogali uz tikšanos pirmdien.